Tik gara rinda pie rekrutēšanas un atlases centra nav bijusi jau vairākus gadus. Šis ir šogad 7. iesaukums profesionālajā dienestā. Es aizdoju uz Angliju, kad man bija kādi 15 gadi, tagad esmu pieaudzis cilvēks un ir vēlme atgriezties uz dzimto valsti. Tad tomēr ir izaugsmes iespējas tev gan pārbaudīt, gan stumjus priekš, un es kaut pēdējos 2 gadus jau par to domāju. Jauno karavīru vidū ir arī cilvēki ar profesionālām zināšanām. Zigmunds Zēliš Lielbritānijā dzīvoja 17 gadus un tur studēja aviācijas vadību. Beigās iedomāju, ka nav ko skaļā pasaule apkārt jāgriežas Latvijā. Visu laikam sākās ar to karu Ukrainā. Es domāju, ka man ir izglītība, man ir pieredze un ir jāgriežas Latvijā pirmkārt aizstāvēt savu valsti un savus vecākus. Viņš jau zina, ka pēc pamatapmācības dosies uz gaisa spēkiem. Rekrutēšanas centra priekšnieks norāda, ka jau vairākus gadus aug vidējais iesaukto vecums. Tas ir gan labi, gan slikti. 18-19 gadīgo, jā, to es atvainojos, var sākt mīcīt un mācīt pēc saviem ieskatiem. Ja tevi, bet ja atnāk vecāks, nu, neteiksim vecāks, bet pieredzējušāks cilvēks, 25, 30, 35 gadu, viņam ir pieredze, viņam ir zināšanas, ko mēs arī atkal varam izmantot arī savā labā. Un galā arī, kad viņš salīdzina to, kas bija pie cita darba devēja un kā ir Latvijas armijā, attiecīgi šeit viņš zina, ka labāk, arī viņš zina, ka no sevis jādod lielāka atdeva. Vairāk uzrunātie arī norāda, ka bruņotajos spēkos dienē viņu ģimenes locekļi. Dienestu uzsāks arī Lauma, kuras vīrs dienē gaisa spēkos. Jau zināju, kurieni eju un stājos. Bruņotajos spēkos zinu, ka nebūs viegli, būs grūti, tad būs izaicinājumi man pašai, sev pašai pierādīt. A tu, Annika, esi domājusi? Vēl maziņa. Mēs jau smējamies, kad arī skolā saka, ka mums visiem jādodas uz dienas arī, ka mazie paaugas, jo mēs kā visi ģimene, bet tad jau viņi paši izvēlēsies, nebūs piesta lieta, kur aizvedīs viņu ceļš. Pie atlases centra jau ieradušies autobusi no sauszemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes. Rekrutēšanas centrā dod pēdējos ceļu vārdus. Novēlu jums šos te 2 mēnešus, 2,5 mēneši, tas nav daudz, bišķi aizmirst. Sievas vīrus, tas paliks tur aiz žoga, aizmirst draugus un draudzenes, aizmirst problēmas, kas jums bija civilā dzīvē. Uzsākot dienestu, jūs par profesionālām dienestu karavīriem, jums problēmas dzīvē vairs nebūs. Tagad viņi dodas uz Ādažu bāzi. Tur šodien parakstīs līgumu ar bruņotajiem spēkiem un iepazīs bāzi. Tad viņus gaida karavīru pamatapmācības kurs. Dāvids Rinkēvičs, Latvijas televīzija.